Latvijas neredzīgo bibliotēkas 7 reģionālās filiāla bibliotēkas līdz šim bija valsts pāraudzībā, taču no 1. jūlija tās pārauga pašvaldības. Un tas radīs bažas un satraukumu par bibliotēku nākotni gan Latvijas neredzīgo biedrībai, gan cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Un situācijas skaidro Sintīja Lukjanska no LRT+. Lārmaņu pārim abiem ir redzes traucējumi. Jau no jaunības dienām viņi ir iemīļojuši grāmatu lasīšanu. Gaidāmās pārmaiņas Lārmaņu pāri ir satraukušas, un tagad nākotne šķiet neskaidra. Satraukums bija, ka pēkšņi karo skaidrām debesīm bez maz vairs nebūs neredzīgo bibliotekas. Nu, tas stresiņš bija. Tas satraukums ir ļoti milzīgs, jo pagājušajā gadā mums bija neredzīgo biedrības kongress. Diemžēl neviens neuzskatīja no neredzīgo bibliotēkas vadības ierasties un paskaidrot no savu viedokli. Nu, tas ir ļoti skumīgi, jo sēdēt mūsu mājās un domāt, lūk, mēs neesam vajadzīgi un kas ar mums tagad būs, nu, tas ir ļoti sāpīgi. Neizpratne un bažas par konkrēto lēmumu 7 reģionālās filiāla bibliotēkas nodot pašvaldībām ir arī Latvijas neredzīgo biedrībai. Mēs nezinām, vai mūsu cilvēki nākotnē apmeklēs kaut kādus pasakumus. Jau šajā posmā ir -2 bibliotēkas. Tātad bijušas Latvijas neredzīgo biedrības filiāla bibliotēkas Jelgavā un Ventspilī jau ir slēgtas šobrīd. Nu, viņi, protams, to negrib saukt tās tur galvīgi par slēgšanu vai par aizveršanu ciet. Viņi to sauc par, mēs esam parnesuši uz citam telpam tas bibliotēkas. Tikmēr Latgales centrālajā bibliotēkā saka, ka pārmaiņas ir tikai uz labu. Un neviens neplāno atņemt iedzīvotājiem bibliotēku. Ja kādreiz par šo mēri grupu rūpējās 2 cilvēki, 2 bibliotekāri Daugavpilī, tad tagad to darīs 30 un vairāk bibliotekāri. Jā, bibliotekas telpas nemainās, biblioteka paliek šajās pašās telpās, pēc šīs pašas adreses, ar šo pašu iekārtojumu. Arī citas filiāles, Čiekuru bibliotēkas vadītājs šajās pārmaiņās saskata jaunas iespējas, kā piemēram piesaistīt arī citu pilsētas apkaimju lasītājus. Ne tikai cilvēkus ar nopietniem redzes traucējumiem, bet arī seniorus, kuri varbūt vecuma dēļ vairs nespēj izlasīt tekstu parastajās grāmatās. Cilvēkus ar disleksiju, ar uztveres traucējumiem. Varbūt kāds ir piedzīvojis operāciju nopietni vai pēc insulta. Izmaiņas pašvaldībai papildu izmaksas neesot radījušas, jo ir pieejams valsts finansējums uz 3 gadiem. Tiesa nav zināms, kas notiks pēc tam. Ļoti grūti kaut ko paredzēt un prognozēt, jo ilgtermiņā tagad domāt ir diezgan sarežģīti. Pašlaik Čiekuru bibliotēkā ir 239 lasītāji, un 144 no tiem ir personas ar redzes un citām lasīšanas grūtībām. Gada laikā šis skaitlis mainās atkarībā no pieprasījuma. Sintīja Lukjanska, Jevģēnijs Ratkaus, LRT+.